Gavēņa laikā izstaigāt krusta ceļu Gaujas Nacionālajā parkā pašā vistumšākajā laikā. Šāda iespēja ticīgajiem bija aizvadītajā naktī. Pirmo reizi Siguldā notika nakts krusta ceļš, kuru kopīgi organizēja Salaspils un Siguldas katoļu draudzes. Vairāk nekā 100 cilvēku no dažādām konfesijām tradicionālo lūkšanu formu apvienoja ar fiziskām aktivitātēm svaigā gaisā. Vairāk stāsta Dats Tirāni. Ap pulksten 11. Vakarā Gaujas Nacionālais parks iegrims pilnīgā tumsā. Salaspils katoļu draudzes prāves Cilmārs Tolstovs, mūs vadot pie vienas no stacijām, rāda tālumā dalībniekus. Lai piedalītos nakts krustaceļā, bija jāizveido komanda no 5 līdz 2 cilvēkiem un visiem kopā jāatrod 14 kontrolpunkti – tradicionālās krustaceļa stacijas. Pirmajai reizei atsaucība bijusi ļoti liela, pieteikušās 29 komandas no dažādām konfesijām. Nākamais ceļš, kas jums tagad būs, tas ir pilnīgā klusumā nesarunājoties. Labi, bet mēs nenomaldīsim. Uz Pētera alu. Nesarunājoties. Pētera alu. Ja? Jums ir virzīts Pētera alu. Šobrīd pulkstenis ir bez 15-12. Nu, mēs gaidām 29 komandas, tā kā redzēsim, kā mums iet. Bet nu, 8 bija starts, nu, mēs reiķinām, ka līdz vieniem visām komandām vajadzētu finišēt. Mēs atrodamies 11. Stacijā. Šeit parasti ticīgie apcer Jēzus pienaglošanu pie krusta. Kontrolpunktā nolikts simbolisks krusts, kur dalībnieki uz papīra lapiņām sarakstījuši lietas, no kurām vēlas atbrīvoties. Neskatoties uz fiziskām aktivitātēm, katrā stacijā tiek pavadīts laiks arī lūkšanai. Komandas veino vai nu vienas draudzes locekļi vai veselas ģimenes. No kurienes jūs esiet, no kuras draudzes? No Baptistu draudzes. No Baptistu draudzes Gaisma. Gaisma. Mūsu komanda sauc Gaismas puiši. Gaismas puiši. Kā jūs tā izlēmāt, ka ir jāpiedalās? Nu, ja krustaceļš notiek Siguldā, tad arī jāiet, un mēs parasti ejam arī īsto krustaceļu, ja, lielajā piekdienā, bet šis ir labs piedzīvojums. Paņēmām līdzi jauniešus. Lai pārdomātu. Kā tevi sauc? Marks. Marks. Mums teica, ka pa vidu esiet arī tāda slapja pļava. Jā, man visu kājas ir slavjas. Nu, nebija šaubu īstenībā. Jā, man liekas, ka tas ir brīnišķīgs veids, kā piedzīvot gan dabā būt kopā ar ģimeni un vēl tāds garīgs pārdomas un kaut kas tāds ļoti dziļš. Man liekas, ka tas viss ļoti iet kopā. Prieks vienkārši, ka jaunieši tādā arī piedalās, jā, ka viņi tikai neaizraujas ar to laicīgo dzīvi, jā, bet ka viņi padomā arī par šīm vērtībām, kas ir kristīgajā ticībā. Krustaceļa lūkšana ir viena no senākajām ticīgo lūkšanām, kur tiek apcerēta Jēzus notiesāšana un sišana krustā. Gaveņa laikā to parasti ticīgie izstaigā baznīcās. Baznīcai ir jāiet līdz laikam, viņa nemaina savu mācību, savu tradīciju, bet domā, kā šo seno tradīciju pielāgot mūsdienu jauniešu, ģimeņu, mūsdienu cilvēku vajadzībām. Siguldas nakts krustaceļa dalībnieki aizvadītajā naktī pieveica aptuveni 20 km. Tad mēs dodamies tālāk. Labi. Paldies. Laimīgi jums ceļ. Paldies. Uz mērķi visiem vienu. Dacis Tirāna Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.